Līdz ar pirmajām ziņām par vakardienas notikumiem Maskavas apgabala Krasnogorskā sociālās saziņas platformās strauji izplatījās šausminošu atsliedznieku video. Spokojna, spokojna. Tajos redzami ir automātiem bruņot uzbrucēji, kuri atklāja uguni uz bēgošiem koncerta apmeklētājiem. Citos video redzami līķi un asinis, panika un hauss. Dzirdēju sprādzienu. Godīgi sakot, domāju, ka tā ir petārde. Nodomāju, ka māksliniekus sveic sanākušie fani, bet šie sprakšķi neapstājās, bija kliedzieni panika. Es sapratu, ka kaut kas nav kārtībā. Šāvieni nebija nejauši. Nepārtraukti skanēja šāvienu zalves. Mēs visi piecēlāmies un mēģinājām virzīties uz ejām. Cilvēki krita panikā, sāk skriet un sadūrās viens ar otru. Daži nokrita, bet citi viņus samīdīja. Atbildību par slakteņu uzņēmies teroristu grupējums Islāma valsts jeb Daesh. Pat laba nav skaidrs, kurš organizācijas atzars varētu būt veicis uzbrukumu. ASV paziņojušas, ka ir ticams, ka atbildīga pat tiesa varētu būt Daesh. Un, kā prognozēts, Krievija jau pasteigusies vainot Ukrainu. Skaļi izteicies eksprezidents Dmitrijs Medveģevs, bet Vladimirs Putins, kas uz notikumiem reaģējas tikai šodien, uzrunā paziņoja, ka uzbrucēji gatavojās bēgt uz Ukrainu, kur viņiem ar Ukrainas palīdzību viss esot bijis sagatavots, lai viņi varētu šķēršot robežu. Ukraina stingri noliegusi jebkādu saistību ar uzbrukumiem. Ukraina nekad nav izmantojusi teroristu kara metodes, terorismu kā metodi. Ukrainas ārlietu ministrija paziņojumā norāda, ka Krievijas apsūdzības uzskata par Kremļa plānotu provokāciju, lai veicinātu pret Ukrainu noskaņot histēriju Krievijas sabiedrībā un diskreditētu Ukrainu starptautiskās sabiedrības acīs. Paula Koškina, Latvijas televīzija.